Es kā Nacionāla bruņoto spēku komandieris esmu ļoti gandarīts, ka pēc aptuveni 2,5 gadu ļoti rūpīga sagatavošanās perioda šī gada maijā noritēs lielākās apvienotās bruņoto spēku mācības Namejs. Šīs ir nozīmīgas mācības vairāk iemeslu dēļ. Pirmais, tās būs mūsu vienas no retajām mācībām, kur apvienotajā līmenī mēs iesaistot, sākot ar rotas, beidzot ar apvienotā štāba vienībām, kopā pārvaldīsim mūsu spējas strādāt un realizēt valsts aizsardzības uzdevumus. Tātad šis mācību mērķis ir mūsu valsts aizsardzība, aizsardzības organizācija, darba koordinācija starp spēku veidiem taiskaitā. Punkts 1. Mēs gatavojam 4 gadu ciklu, kurus laikā katrā gadā turpmāk būs atsevišķi uzdevumi vienībām, sākot no individuālās sagatavošanas, vienības sagatavošanas, spēku veidu sagatavošanās mācībām, kuras tad noslēdzās ar apvienotajām mācībām reizi 4 gados. Šogad es uzsveru šodreiz, šis cikls bija nedaudz īsāks, bet tā pašā laikā es drošs par to, ka mūsu apvienotā štāba spējas, štābu, spēku veidu štābu spējas, vienību štābu spējas nodrošināt kvalitatīvu šo mācību gaitu. Otrs ir ļoti nozīmīgs fakts, ka mācībām beidzoties tiek izdarīti secinājumi un tiks izdarīti secinājumi, un kas noteikti ietekmēs mūsu bruņoto spēku attīstību kopumā. Šeit mēs identificēsim mūsu varbūt jomas, kurām jāpievērš pastiprināta uzmanība, jomas, kurām ir jāveic varbūt papildus apmācība un tā tālāk. Tāpēc šo mācību mērķis ir gūt atziņas, pieredzi, izpratni, kas ietekmē visaugstākā līmeņa lēmumu pieņemšanas dokumentus. Ļoti svarīgs punkts šajās mācībās ir tas, ka mēs tās realizēsim, piesaistot mūsu citas valsts drošības struktūras, konkrēti robežsardze un policiju, jo arī viņiem krīzes vai šādos valstī nepieciešamos brīžos, es negribēju teikt kara gadījumā, bet krīzes brīžos ir valstī jābūt ļoti saprotamam un spējai koordinēt darbības starp visām tiesību sargājušām un drošības struktūrām valstī kopumā. Par Namei, par mācību nosaukumu. Mums bija diezgan nopietnas diskusijas par to, kā mēs šo mācību ciklu turpmāk sauksim, un nonācām pie slēdziena, ka tas būs vārds Namejs, ko jūs redzat man šeit gredzenā uz rokas. Namejam doma, iemesls šim nosaukumam bija, kā jūs redzat, Namejs, kā mēs visi zinām latvieši Latvijā. Namejs sastāv no 3 pītām daļām, tātad, kas simbolizē gaisu, jūru un sauszemes elementu. Līdz ar to tikai vienotībā, tikai kopā visiem ir spēks saturot, palīdzot vienam otru. Tāda ir šī mācība mērķi un uzdevumi būt vienotiem mūsu izpratnē, būt vienotiem mūsu šo spēju realizācijā. Un es priecājos, ka šim nosaukums ir Namejs. Un Namejs nebūs, kā es iesāku teikt, Namejs nebūs tikai šī mācībā, un Namei cikls turpināsies visu turpmākos gadus ar šādu nosaukumu. Paldies, lai mums visiem sogās šogad mūsu mācībās.